Re! Viss ēters ir te! Pērn Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde pirmo reizi īstenoja sakrālā mantojuma finansēšanas programmu. Tās apjoms 1 miljons eiro, ar ko pieticis, lai atbalstītu 28 dievnamu glābšanu. Lielākā daļa naudas sadalīta starp trīs konfesijām – luterāņiem, katoļiem un pareizticīgajiem. Apjomīgākie darbi – Līksnes katoļu baznīcā, Pļaviņa luterāņu baznīcā un Liepājas Mārtiņa Lutera luterāņu baznīcā. Pietiekam, protams, tas nav. Jo mēs bijām iesnieguši jau uz pagājušo gadu par 1,8, bija kopumā bija 3,8 miljoni. Arī tad, ja nākamā gadā ir šis pusmiljons, tas pat trešo daļu nenodrošinās no mūsu, tikai baznīcas vajadzības. Iepriekš finansējumu baznīcas līdzīgiem darbiem ieguva arī no tās augtajām deputātu kvotām. Sakrālā mantojuma programma ir mēģinājums šo jomu sakārtot. Atbalstu saņem tikai tās baznīcas, kas ir valsts un vietējās nozīmes kultūras pieminekļi. Protams, tas ir labs iesākums, bet ja mēs runām par katoļu baznīcu, kurai bija piešķirt mazliet vairāk kā 300 tūkstoši, tad Līksnes jumts vien ir 150 tūkstoši. Sadarbība ar baznīcām Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde vērtē atzinīgi. Pārvaldes speciālisti sniedz padomu, lai atjaunošanas darbi notiktu autentiski, un dažkārt izpalīdz arī projektu rakstīšanā. Pārvaldes vadītājs uzskata, draudzēs sapratne par kultūras mantojuma saglabāšanu ir, un baznīcas pieteica galvenokārt neatliekamus glābšanas darbus. Tie ir jumti, nesošās konstrukcijas, kas no kā ir atkarīga visu objektu pastāvēšanu, un tam arī vislielākā uzmanība tika veltīta. Pēc pirmā programmas gada speciālisti arī secina, ka lielākās problēmas līdz šim mantojuma atjaunošanā radīja būvnieku neuzmanīga rīcība ar kultūrvēsturiskajām vērtībām un pieredzējušu amatnieku deficīts. Šogad mantojuma glābšanas programmā finansējums nav piešķirts. Programma turpināsies nākamgad, kad valsts budžetā paredzēts pusmiljons eiro. Zāne Brikmane, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.